Latvijas radio kūris un kameroķestris Simfonieta Rīga kopmēģinājumā spīķeru koncertzālē atskaņo Pētera Vaska skaņdarbu Mans kungs un mans dievs. Tas iekļauts koncerta programmā, kas izskanēs Rīgas domā lielajā piekdienā. Tāpat tajā skanēs arī Pētera Vaska De pacem domine un Muzika serena. Lieldienu laikā šie skaņdarbi ir kā aicinājums aizdomāties par mūžīgām vērtībām. Katrs skaņdarbs mans ir mīlestībā radīts un dāvina pasaulē vairāk, lai mēs nenosaltu tajā tik bieži tajā ļaunumā, tajā agresivitātē, sevišķi un mūsdienās šobrīd, kas notiek kāda šausmas. Tāpēc mūzikas, manuprāt, uzdevums ir vēstīt par to mūžīgo. Pētera Vaska mūzika būs puse no gaidāmā koncerta programmas. Tā mīsies ar poļu komponista Krzysztofa Penderecka garīgo mūziku. Tie būs skaņdarbi gan no viņa 7. Simfonijas, gan Lūkas pasijas, gan poļu rekvēma. Šādu salikumu koncertam ir izvēlējies diriģents Sigvards Kļava. Man ir ļoti grūti tuvoties arī Penderecka mūzikai un tam lielumam. Cik ārkārtīgi ir iespaidojis vispār 20. Gadsimta mūziku, un tas viss tas grūtais pagājušais gads, un šis brīdis ir tāds, kas ir kaut kad iekšēja vajadzība pēc šī mezgla savilkšana, lai pēc tam mēs zinātu, ko nozīmē dzīvot bez šī mezgla, ka īstenībā laime un brīvība ir tepat. Latvijas radio kūrim un kameroķestrim Simfonieta Rīga gadu gaitā ir izveidojusies cieša sadarbība. Turklāt šī nav pirmā programma, kas veidota īpaši lieldienu laikam. Lai gan šoreiz adresēta tieši lielajai piekdienai – ciešanu laikam, kas, diemžēl, mūsdienu pasaulē nav svešs jēdziens. Cilvēki tāpēc šajā dienā nāk uz baznīcu, pēc tam, pēc divām dienām atkal nākt sagaidīt vispriecīgāko dienu. Vienkāršot atbildi, jā, nu, tā ir lielā piekdiena. Tas gan sajūtās, gan saturā, gan muzikālajā vēstījumā. Tā arī uz šo koncertu nākšu un ceru arī šādu patvērumu meklēs arī visi klausītāji. Simfonieta Rīga un Latvijas radio kora mēģinājumā ieklausījās Jānis Lācis un Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.